first time ever, Latvia will compete for a medal at an IIA. Sviedriem ātri beidzās garša tā kā dīro, tad, kad visus viņa metienus atvēra Artūrs Šilovs. Šilovs mūris, oh yeah. Šilovs mūris. Sēžu korķī, skatoju Šveices fāna, nebija jauka viņa. Laikam pie tā vainīga deviniece Daugaviņa. Ej, Daugaviņa, deviniece Daugaviņa. Pretnieki bija kruti, bet mūsu džeki vēl krutāk. Viņiem dubultojās acīs abi mūsu brāļi Bukarts. Roberts Bukarts, Rihards Bukarts. Nav jēga prognozēt, ne. Nav jēga zīlēt. Uzņems uz sevi jebkuru ripu, Kristaps Zīle. Kristaps Zīle. Kristaps Zīle. Yeah. Ko senci saka, sit pa kasti, trāpi vārtos. Bet es tak nemāku to māk, tikai Rodrigo Ābols. Sit pa kasti, bau, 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 bau. Sit pa kasti, bau, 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 bau. Tu vari zvanīt mammai, vari pasaukt arī baķi. Bet ja kādas problēmas, tev uzsūtīsim baķi. Aizsardzību, aizsardzību. Latvija! Latvija, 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 saki Latvija. Tas ir pizdiet šitā pateikt.